Svinīgā un muzikāla baudījuma apvītā gaisotnē valsts svētku priekšvakarā Madonā tika godināti tie cilvēki, kuru paveiktais devis ieguldījumu novada attīstībā, izaugsmē un popularizēšanā. Pasniedzot atzinības un pateicības rakstus, goda diplomu un goda zīmi, skanēja sirsnīgi neviltoti aplausi gandarījumā par ikvienu apbalvoto. Netrūka priecīgu atkalredzēšanās mirkļu ziedu un aizkustinājumu asaru. Bijušais Madonas luterāņu draudzes prāves šobrīd Liepājas diecēzes bīskaps Hans Jensons, saņemot apbalvojumu īpašā uzrunā pateicās Madonas puses ļaudīm par kopā aizvadīto laiku un uzsvēra, ka joprojām ikdienu ir kopā ar Madonas novadu. Rakstniece Kelīna Klāna izteica apņemšanos turpināt no jau sesto grāmatu, veltot to savam dzimtajam Ošupis pagastam. 39 godināmo cilvēku vidū izcili pedagogi, mediķi, sportisti un kultūras darbinieki, kuru saviņojums saņemot balvu nebija noslēpjams. Jūtos pateicīgi visiem tiem cilvēkiem, kas man ir palīdzējuši, iedvesmojuši un liela daļa no tiem cilvēkiem, kas, kur dēļ es esmu tur, kur es esmu šobrīd, ir šajā zālē, par ko man ir ļoti liels prieks būt ar viņiem vienā telpā un saņemt ziedus reizē ar viņiem. Ir tāds nedaudz neliels kunkulītis, tāds sirsniņā tāds prieks būt šeit. Viens no Kristiānas sapņiem – atdzīvināt savulaik tik populāro festivālu Sinapis un medus. To savulaik veiksmīgi rīkoja ģitāristu sesijas organizators Imants Pulkstenis, kurš saņemot balvu, solīja meklēt atkal jaunus radošās izpausmes veidus. Īpaši novērtēts arī Sarkaņu bibliotekāras Irēnas Bačukas nesautīgais darbs – pagasta bibliotēku pārvēršot Latviskās dzīvesziņas centrā. Lepojos ar to, kad ir izveidojies tāds aktīva kopa, kas grib darboties un senās tradīcijas kopt. Izveidojušās ir audējas kolektīvs, amatumāja, bet vislielākais gandarījums ir par brīvdabas lasītavu. Nevisās Latvijas bibliotekās šīm brīvdabas lasītavu. Atzinība par nozīmīgu ieguldījumu profesionālās izglītības veicināšanā Madonas novadā ir sava veida novērtējums Barkavas profesionālās vidusskolas direktoris mūža darbam kopumā. Tas ir viss mans mūžs. 35 gadi pavadīti šī skolā no pašas dibināšanas no 81. Gada. Un, manuprāt, arī kopā ar kolēģiem ir ļoti daudz izdarīts. Šobrīd skola piedzīvo vērā ņemamas pārmaiņas, jo kopš 1. Novembra tā apvienot ar Jēkabpils agrobiznesa koledžu, tā radot iespēju iegūt pirmā līmeņa augstāko profesionālo izglītību. Šai koledžai ir jābūt no ar tādu lielu pievienoto vērtību, ir jābūt tādam ļoti radošam, nozīmīgam izglītības centram reģionā, Viduslatvijas reģionā. Sarīkojumā tika pasniegts arī Madonas novada pašvaldības visaugstākais apbalvojums, goda diploms un goda zīme, metrienietim, vienam no Latvijas dižgariem, dzēniekam Leonam Briedim. Nerodas ne mazākās šaubas, ka Leons Briedis atbilst šim titulam goda zīmē, jo redzot viņa devumu nesautīgo latviešu tautē, gan arī pats ļoti daudz ir cietis padomju laikos, bet tomēr šīs cilvēciskās, šīs latviskās vērtības viņā ir saglabājušās, un īpaši to, var īpaši pēdējos gados ir šī Madonas puse, kad viņš biežāk šeit ir, un arī visā Latvijā dzirdam, kā viņš popularizē šo Madonas vārdu. Ar šo augsto pagodinājumu Madonas novads doma ir atzinusi par piederīgu sevi, savai ģimenei, dzimtai, un tas man ir vissvarīgākais, visbūtiskākais, tāpēc šis brīdis ir neaizmirstams un skaists, un laikam nekad vairs manā mūžā neatkārtosies, un paldies Dievam! Aizkustinošā uzrunā izcilais kultūras darbinieks uzsver, ka saņemtais apbalvojums viņa vērtē ir pats nozīmīgākais, ko jebkad ir saņēmis. Šis manā mūžā ir visskaistākais, visneizmirstamākais dzīves brīdis. Protams, es labi saprotu, ka mani klausītāji neticēs tam, jo teiks, ka tavā dzīvē bijis daudz citu, bet tie bijis citi brīži. Šie atzinības un pateicības un pagodinājuma apliecinājuma vārdi nāk man nevis no svešiem cilvēkiem, varbūt no pasvešākiem cilvēkiem, bet no savējiem. Un tieši savējo mīlestība, savējo cieņu, tā
manā apziņā visaugstāk vērtējama. Īpaši sumināti tika arī tie Madonas seniori, kas šogad līdz ar pilsētu svin savu 90. Dzimšanas dienu. Vakara gaitā par muzikālo gaisotni rūpējās Rīgas saksofonu kvartets, tika radīta pilsētas 90. Gadē veltītā multiplikācijas filma Kikerigū Madonā.